Sinepju graudiņš, vārds katrai dienai. Ko tu prasi Dievam? Šodienas rakstu vieta. Mans dēls tu esi, es šodien tevi esmu dzemdinājis. Prasi man, tad es tev došu tautas par īpašumu un pasaules galus par mantību. 2. psalms, 7. un 8. pants. Šodienas pārdomas. Vai šodienas raksturvietā pamanīji, kādos apmēros domā Dievs? Dažreiz mēs lūdzam, lai mums pieliek pāris eiro pie algas, bet Dievs domā par to, kā dot mums tautas. Mēs lūdzam, lai varētu nomaksāt savus rēķinus, bet Dievs plāno mūs svētīt tā, lai mēs varētu nomaksāt arī citu rēķinus. Svarīgi, ka pēc jautājuma prasi man, Dievs pats atbild, ko viņš dos. Tas atklāja svarīgu principu. Tev ir jāprasa atbilstoši Dieva dotajiem apsolījumiem Bībelē. Esi drosmīgs un apzinies, ka Dievs ir vienmēr gatavs atbildēt pārdabiski. Piemēram, kad Pēteris prasīja, kur lai ņem naudu nodokļiem, Jēzus viņam lika darīt to, ko Pēteris prata, zvejot zivis. Bet Jēzus izdarīja to, ko viņš prata – brīnumu. Pirmajai noķertajai zivī mutē bija sudraba monēta. Ar to pietika gan nauda nodokļiem, gan palika arī zivis ēšanai vai pārdošanai. Šodienas lūkšana. Tēvs, es apzinos, ka esmu tavs bērns, tāpēc varu droši tev tuvoties un prasīt tev varenas lietas. Māci man lūgt balstoties uz tavu vārdu. Paldies, ka tu dod man norādījumos, ko darīt, un svētī manu roku darbu. Jēzus vārdā. Āmen.